Sveiki! Es esmu skolotājs Dzirds no Ventspils digitālā centra. Šogad pie mums tev ir iespēja mācīties Minecraft skolā turpinātājiem. Šeit mēs ne tikai uzlabosim savas Minecraft prasmes, bet arī mācīsimies par dažādām interesantām tēmām. No vēstures līdz geogrāfijai, no matemātikas līdz pat kodēšanai. Es esmu skolotāja Ilze un arī darbošos ar Minecraft turpinātājiem. Īpaši uzrunāju pārventas skolēnus. Arī jums ir šī fantastiskā iespēja apgūt Minecraftu turpat uz vietas pārventas pamatskolā. Gaidu jūs, jo tas taču ir forši!